Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldes Tālbergs un Juris Doveiko. Dieva svētības cienījumie radioklausītāji, cik labi, ka ir patiesība, ka mēs par to varam domāt. Un arī pat tad, ja esam maldījušies, tomēr vienmēr zinām, ka ir patiesība, pie kuras mēs varam atgriezties. Raidījums laika zīmes, un es ļoti atvainojos, raidījums, kas ir cilvēks, un mēs šodien runāsim par šo patiesību, un kas tad ir patiesībā Dieva vārds, un kā tas atklājas. Sveicinu no studijā teoloģijas doktoru Juri Doveiko. Sveicināt. Pagājušajā raidījumā mēs skatījām pozicionālā patiesība, pieredzes patiesība, galīgā patiesība. Un šodien iesim tālāk par antropoloģisko faktu avotu. Faktiski jau tā ir tā pati patiesība, kur jau mēs pagājušajā raidījumā skatījām. Kas ir mūsu patiesības avots, ja, ko mēs saukt par to avotu, vai nu vienīgo, vai vairākus, kur mēs izvēlamies un sakam, jā, šis avots, no šī avota mēs smeļam un veidojam mūsu mācību, mūsu atziņu. Un šis avota jautājums vienmēr ir bijis svarīgs teoloģijā. Kas ir tavs avots? Vai tas ir viens avots vai vairāk? Ja? Nu, un, tā tas ir caurmērā visā baznīcas vēsturē, nu, tā kā noskaidrojies, ka ir tādi divi veidi pieejas, kā veido mācību, kā mācība top, kā mācība tiek pamatota. Ja? Viens veids ir, protams, svētie raksti, tas ir visiem kristiešiem, jebkāda veida kristiešiem būs svarīgs, kad viņu mācības pamata atziņas tomēr balstās rakstos, bet tad ir vēl nereti likts klāt kaut kas. Aiz dažādiem iemesliem, kurus mums tagad nav iespējams tagad izklāstīt. Mēs jau skatījām. Jā. Tāpēc, ka tajā laikā ir populāri tā domāt, jo viens gudrais pēkšņi sāk domāt, ka lūk ir savādāk un faktiski sāk kropļot patiesību. Nē, var arī ne tikai tā, ka viens gudrais, bet arī, kad ir laiks pagājis, ir baznīcas institūcija, ir uzkrājusi ārkārtīgi daudz dažādas liecības un materiālus, un viena daļa materiālus varētu nosaukt par ļoti svētiem. Te ir kaut kādu ļoti, ļoti autoritatīvu cilvēku darbu kopums, jeb citāti no viņa darbiem. Jeb, es gribu vienu jautājumu. Vai var būt kāda svētā darbs svētāks par Dievu vārdu? Nu, to teiks, jeb katrs, to pateiks visi, kad nekas svētāks par to nav. Katrs kristietis, es domāju, katras konfesijas kristietis pateiks tā kā tādu dogmu, kā lozungu, ne svētiem rakstiem piemīt augstākā autoritāte, bet praktiski dzīvē ir daudz kārt savādāk. Praktiski dzīvē ir tā, ka baznīcas tradīcija mēdz nostāties pat uz vienu līmeņu ar rakstiem. Kaut gan paši šie svētie autori, kā daudz kārt esam runājuši, nav pretendējuši uz tādu lomu. Bet viņu izteicienu un viņu izpratnes atslēgas ir kļuvušas tik svarīgas, kad varētu teikt, kad vēsturiskā konfesija ir pieņēmusi, kad mēs slēdzam tikai ar šo atslēgu vaļā. Ja? Tātad sanāk svētie raksti un plus kaut kas vēl. Ja? Šeit mēs mūsu raidījumos mēs gribam pasvītrot tomēr citu pieeju. Tas ir, kas izriet no protestantu teoloģijas pamatiem. Mēs runājam par to, ka ir tikai viens avots. Viens avots. Un tie ir svētie raksti, kur paši ir gan pietiekoši autoritatīvi, gan arī paši spējīgi atslēgt sevi. Un ka nav nepieciešams vēl
ņemt kādu vēl klāt, lai cik viņš arī būtu labs un vērtīgs pats par sevi, bet svētie raksti ir viens noslēgts avots, un mēs gribam pastāvēt uz šo atziņu. Protestantu teoloģijas, tad ko ar šo tu vēlies sacīt, ka ortodoks teoloģijas pamatprincipi nav pareizi? Kāda ortodoks? Nu, labi, nu pirms protestantu nosauksim tā, es nesaukšu tev nevienu konkrēti. Tātad pirms reformācijas. Tieši tā. Pirms reformācijas baznīcas, vai tā bija viduslaika katoļa, jeb austrumu ortodoksālā baznīca, jā. Nu, tik tiešām šeit, nu, ir reformācija notikusi, kaut gan šīs baznīcas jau sen, ir sevišķi katoļa baznīca sen vairs nav tāda, kāda viņa bija tajā laikā. Ir arī jaunais katehisms 60. gados taps, kas daudz ko ir pārdomājis savādāk, bet pēc būtības raugoties, šī atšķirība pastāv, šī atšķirība pamatpieejā. Tad mums, kas vēlamies būt protestantu atziņas paudēji, mēs sakam, baznīcas tradīcija varbūt mums interesanti, bet svēto rakstu autoritāte ir vienīga, ar ko mēs rēķinamies, runājot par mācību, par doktrīnu, par cilvēku, par citām doktrīnām. Svēto rakstu autoritāte ir tātad pāri visam. Pāri visam. Mēs vēl tam, pie tam šim jautājumam vēl pieskārsimies turpmāk, bet es gribētu uzskaitīt šos galvenos reformācijas būtiskākos atzinumus. Es domāju, arī nevienam īpaši pret viņiem nekas nevarētu būt, ja tā raugās pēc būtības. Tas ir sola grācija, pirmkārt, jo nu, viss nāk no žēlastības. Jā. Otrais ir sola fide, tas ir latīniski viss, bet nu, pat cik tie ir tik slaveni saukļi, jā, es atļaušos viņus. Sola fide ir tikai ticība. Caur ticību mēs saņemam šo žēlastību. Un kas ir šīs žēlastības būtības? Solus Kristus. Vienīgi Kristus, jeb tikai Kristus. Tālāk ir, un kā mēs šo Kristu vien, kā mēs viņu konkretizējam vēl skaidrāk, tas ir sola scriptura, tikai raksti, tikai raksti. Un visbeidzot vēl, kāds ir pielīdzis klāt šo soli Deo Gloria, vienīgi Dievam ir gods. Jā, viss tas, ko Dievs dar, tur nav ko pielikt vai nav ko atņemt. Un mūs interesēs turpmākajā raidījuma gaitā šie divi sevišķi. Jo mūs, vienīgi Kristus un vienīgi raksts. Jā, jo te varētu pa katru no viņiem runāt daudz un dikti, bet tikai Kristus un tikai raksti, jā, jo tas saistās ar mūsu raidījuma tēmu, jo mēs gribam ar šo raidījumu noslēgt visu ciklu, ievada ciklu un uzsākt biblisko analīzi, ja, par to, kas ir cilvēks, biblisko mācību. Un tāpēc mums nedaudz jāpaskās, kā top bibliskā mācība par cilvēku un kas ir šīs mācības tiešām avots un kas stāv pamatā. Nu, lūk, tad pievēršamies šim pirmajam solus Kristus, jeb kristocentrisms. Ja? Tas ir viens no tādiem tiešām pamatprincipiem. Un kas ir šis pamatprincips? Ka Dievs patiesībā ir teicis tikai vienu vārdu. Ja? Varētu teikt, daudzas vārdas ir Dievs teicis. Te ir Bībele mūsu priekšā ar tūkstošiem vārdu un dažādas mācības ir un vecā derība, jaunā derība, bet ja ņemam pēc būtības, un ja mēs ņemam no putnu lidojumu skatāmies, tad Dievam ir tikai viens vārds. Mm-hmm. Un tas ir pateikts iesākumā enarhē. Iesākumā Jāņa 1:1 mēs lasām, ka šis vārds, šis logos, ja, ir visa pamatā. Gan radīšanas pamatā, un tālāk mēs zinām arī, ka šis vārds top miesa, Jānis 1:14, šis pats vārds, sarks, egeneto, šis vārds ir viss, ko Dievs ir vēlējies pateikt,
Tā ir gaisma, kas nākusi ir tumsā. Un vairāk par šo vārdu Dievam nekā nav. Teikt, ar to ir izsmelta viss atklāsums, viss atklāsums būtība. Un šis vienīgais vārds mums ir jāspēj saklausīt, visiem cilvēkiem ir jāspēj saklausīt un uzņemt. Tas ir teikts Jāņa 1.12. Un kas ir šeit tas lielākais grēks? Tad mēs jau teikt dažādas vārdas, kas ir šausmīgākais lielākais grēks. Ir dažādi grēki, un viņi ir tūkstoši, un viņi ir desmit, un viņi ir cik. Bet lūk, lielākais grēks ir aizšaut garām šim vārdam. Tad nesaklausīt un neuzņemt šo vienu vārdu no Dieva. Par to ir teikts, ka tas tiek aizskalots projām. Tas ir lielākais grēks, jo šajā vārdā ir viss atbildes. Lai kādas tev nebūtu problēma, cilvēku, viss atbildes tev ir šajā vienā vārdā. Un tas interesantākais, ka pareiz kā tu sacīji, Dievs vairs nerunās nekādus jaunu vārdu. Nekāds jauns vārds. Un šeit ir pamats tam, ka ja mums piedāvā kādus jaunus Dievu vārdus, tie visi ir ārā metami jeb noraidām. Noraidām uzreiz. Jo Dievs nevienu jaunu vārdu neteiks. Šeit atkal nepārprotiet. Katru reizi Dievs caur svēto garu mums atgādina, jeb faktiski svētais gars mums saka, tas ir kaut kas jauns, jeb tas ir kaut kas tāds. Viņš atklāja šī vārda dažādos aspektos. Jā, bet pamat būtībā, jeb pamatā Dievs vairs nemaina savu pateikto. Jo it īpaši, ka mēs paskatāmies arī tajās pašās kristīgajās mācībās, konfesionālajās mācībās, cik ļoti daudz ir no Dievs tā saka, Dievs tā domā, jeb Dievs tā pat grib, bet kur patiesībā nav rakstīts, ka Dievs tā grib. Tas ir sakombinēts kopā un uztaisīta cilvēciskā Dieva griba. Arī tā var. Patiesībā cilvēciskā Dieva griba, tā nav Dieva griba, ja tas nav šis pirmais iesākumā, ko Dievs sacīja. Jā, mums jāturās pie šī paša pamata un jābūvē visas mūsu atziņas celtnes un kā kas tikai. Bet vēl, iesim tālāk, bet vēl es vēlos, ka mēs padomājam par šo, ka Dievs sacīja vārdu, un nevienmēr mēs to tā spējam pat saprast šo brīnišķīgo Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas pirmo pantu. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Un tālāk, un tur ir vēl tālāk, un viss radies caur viņu. Un tad patiešām tālākajos pantos mēs redzam to brīnumu, ko tu šeit esi rakstījis, un ar to jau viss pasacījis pilnīgi viss, tas ir Dieva vienpiedzimušais dēls un vārds Kristus. Zini, cilvēcīgi, jeb loģiski domājot, ir grūti to saprast, tā vienkārši pieņemt. Tur, es nezinu, ir vajadzīgs. Nu, jā, varbūt pat dziļāks garīgais briedums. Tikai ticība ir vajadzīga, nekas vairāk ar ticību. Jo savādāk, nu kā tā, nu, Dievs sacīja vārdu, un pēkšņi tas ir tā kā cilvēks, un tad viņš bija mūsu vidu, un tas vārds mūsu cilvēks. Jā, tā tad ir Dievs sacītais vārds, un tas ir trīsvienības noslēpums, Dievs, Tēvs, Dēls un Svētais Gars, te pašā laikā tas ir arī sacītais vārds, tas ir mācītais vārds, tie ir daudzie vārdi, bet kas viss apkopojās vienā vārdā, un to mēs vēl lasam atklāsums grāmatā 19. nodaļā 13, kur arī Dieva Dēls ir apzīmēts kā Dieva vārds. Tad Jānis redz augšām cēlušos kungu, un viņš ir tērpies drēbēs, kas asinīs mērktas, un viņu sauc Dieva vārds. Tad Dieva vārds, tas ir ļoti svarīgi priekš mums, nav vienkārši arī kaut kāds mācību, teoloģiju apkopojums, kaut kādu vārdiņu apkopojums,
bet tas ir dzīvs. Es varētu teikt, ka vārds ir dzīvs, viņš ir kā persona. Un katrs, kas ir dzīves kristietis, viņš pārliecinās, ka dzīves ir vārds. Un attiecības ar Dievu veidojās caur vārdu. Attiecības ar Kristu nav iedomājams bez vārda. Un ja mums ir sliktas attiecības ar vārdu, tad ir jādomā, vai labas ir attiecības arī ar šī vārda avotu, ar šī vārda autoru, ar svēto garu, ar Kristu, kas ir šī vārda pati esence, pati būtība. Un šī iemesla dēļ draudzi no seniem laikiem godina svētos rakstus kā pašu kunga miesu. Svētie raksti ir dzīvi. Jā, tā ir mūsu dzīvības maize. Te varbūt arī ir līdz ar to vieglāk saprast, kāpēc Dievs saka, debes un zemes zudīs, bet redz, kur, mani vārdi nezudīs. Tas tad nozīmē, ja zustu Dieva vārds, labi, lai cilvēkiem vieglāk būtu saprast, ja zustu Bībeli, tad faktiski arī var pazust Kristus. Un tad pazūd viss, tāpēc ka eksistence no jēgas vairāk, jo viss ir caur viņu tapis, un nekas bez viņa nav tapis, kas ir. Jā, viss ir ļoti cieši saistīts, un tāpēc mēs sakām kristocentrisms, visa būtība un arī svēto rakstu būtība, lai kuru raksta galiņu mēs neņemt, vai no vecās, vai no jaunās derības, vai tā ir bauslība, vai tas ir Zalman sakāmie vārdi, vai vēl kas, vai vienkārši stāstāmie gabali. Tā visi ir sakņot Kristu. Bez Kristus mums raksti ir aizslēgta grāmata. Man nāk atmiņā ļoti interesanta saruna ar brīnišķīgo mācītāju Arvīdu Vasku. Viņš jau ir mūžībā. Un viņš vienā reizē sacīja par to, lai nekad tev nekas nestāv virs Dievu vārda. Pat praktiskā nozīmē. Zin kā, citreiz ir, man šeit nav nevienas grāmatas, bet labi, ir dievvārds, un tad sakrāmē vēl kaut ko, sakrāmē vēl, un tad viņš stāv tur tāds. Arī praktiskā nozīmē. Un interesanti, kad tajā laikā es neizpratu šo saikni Dieva vārds, Dieva dēls, šo nemirstīgo, jeb pareizāk nezūdošo spēku. Un pareizi, kā tu saki, jā, mēs godinam, jeb tur cieņā. Nu, kāda cieņa piedod man, kad te man stāv krāmi virsū? Kāda cieņa, kā tavs vārds, pareizāk sakot, Dieva vārds stāv plauktā, noputējis, neaiztikts. Jā. Un padomājiet, mēs to katrs savā mājā varam šobrīd apstāties. Kad pēdējo reizi esam vispār atminējušies, kur stāv man Dieva vārds. Kādā formā viņš stāv, varbūt viņš ir nogrūst zem, apakšā zem kādiem horoskopiskiem izdevumiem, žurnāliem vai vēl nezin ko. Un piedošana, un pat šis variants, es kur pievelc lūdzu tuvāk šo te, pat šis variants neder. Neder. Jā. Nu viņš neder. Jā, tāpat tas arī, kā daži liek bībelītus uz kājas. Vai nu ne, jā, nu toreiz mēs varam pateikt kultūras mantojums, ne, vērtība jaunā kaut kāda. Bet viņš neder. Te, un tas, tepat arī tā, nu, cits teiks, nu, man šis te jaunais tulkojums, man viņš nepatīk. Man arī viņš nepatīk. Daudz kas nav, bet piedod. Tas man nedod tiesības viņu nolikt negodā. Un tad cilvēks atklāsies kā liekulis, jo to, ko viņš tiešām godā, to viņš parasti ar liek godu vietā. Jā, uzmet, piemēram, rīta avīzi virsū. Lasīs jaunums ir un uzmet avīzi virsū.
Zin, ka parastās lietas, kuras arī ģimenē vai cilvēkam ir ļoti, ļoti dārgas, viņš ļoti vērtē un viņš īpaši kaut kā izceļ, vai nu liek sekcijā kaut kādā īpašā vietā, vai ieliek seifā, vai nu, rīkojās tā, ka jā, viņš parāda arī, ka tas viņam kaut ko nozīmē. Bet paldies, šis ir vienreizējs pamatojums, jeb tas mums ir jāņem vērā, un te nav nekāda mācība, ka tagad nu, mēs īpaši kaut kāds rituāls, ja vēl kaut kas divu vārds. Protams, kad rituāls. Nē, absolūti nē. Bet kāda ir tā mana attieksme? Un es teikšu godīgi, ja jau šī attieksme nav pašos pamatos pareizi, tad arī es iekšā tur neko nesapratīšu. Zinit, es to redzu likuma sakarību. Kāda ir attieksme nākot uz Dievnam, to arī saņem. Šeit ir tā divi vārdi, sakrāls un profāns. Abi divi pretstati, ja? Kādreiz mēs nezinām šo pretstati, bet nu, sakrāls, ja? Tas ir kas tiešām svēts un godājams ar visu godību. Un pretstatā tam var kaut ko svētu sakrālu ar profanizēt. Tātad lietot viņu tā paviršajā, kā sadzīvē. Nu, kā tu rādīji, uzlikt nostumu bībelīti kopā ar visām citām sadzīviskām lietām. Un tā, protams, ir lietu ārpus. Mm. Tas vēl uzreiz automātiski neliecina, ka cilvēks arī iekšpusē viņu godā kā sakrālu vārdu un ir savā sirdī apslēps. Tas uzreiz to neliecina. Bet tam arī ir nozīme. Un arī pat nāk cits situācija. Piemēram, nezinu, kā tev tavā bibliotekā ir visas bībeles vienkopas, ja viņas tev ir caur starp dažādām ezoteriskām mācībām, kuras tu lasi, lai vienkārši zinātu. Bibliotekā varbūt man nav ezoterisks literatūras, bet es varbūt elektroniskā veidā šeit tad kaut ko īpašā mapē apoloģētiskie mērķi, ja es sev apzīmē apoloģētiskā mapu, un tur es atļaujos šo to noglabāt, bet protams, ka es nejaucu kopā šīs lietas. Ja. Jo arī, redzi, te redzi, mēs nu pat vakar runājam raidījumā. Jau mans šodien pieminētā laikzīmes. Mēs runājam par to, ar ko tu sēdi kopā. Un te ir tas, ar ko tu liec kopā Dievu vārdu. Un ja mēs to skatāmies, ka Dievs, tas nav, ka Jēzus to tā ir iecēlis, ka tur kādi svētie to būtu pasludinājuši, ja tur būtu tradīcija tāda, redz, tāpēc, ka nu, tā Bībele un vēl nezinu kas. Nē, Dievs to ir pateicis šo kārtību, ka tas ir redz, kur varētu teikt tā, līdzvērtīgs, ja vienāds ar Jēzus Kristus personu. Jā, vārds ir jāgodā. Jā, tātad, nu, vecajā derībā filistieši ielika Dievu šķirstu, kurā ir iekšā derības plāksnes, protams, ielika savā Dagona templī kopā ar visam citām dievībām. Mēs redzējām nākošā rītā, kāds bija efekts, ka Dagons guļ uz mutes. Jā, un viņi domā, varbūt nejauši tas ir gadījies. Tak nē, jau otrā tas pats ir, jā. Bet labāk jau to darīt ir brīvprātīgi un ar cieņu pašā sākumā. Bet es domāju, ka daudziem varbūt mūsu radioklausītājiem ir tas pirmo reizi dzird, kad kaut ko tam līdzīgs vajag ievērot, ka nu, tev arī jāpievērš uzmanību tam, kas stāv tev fiziski protams, uz Dievu vārdu. Un Bībelē ir atbilstošs vārds, viņš gan ir tulkots latviešu valodā kā Dieva bijība, jā, viņš ir grieķu valodā Eusebeja, ko varētu tā nosaukt praktiskā dievbijība. Viņi izpaužās daudz un dažādos veidos, arī sīkumos un arī tādās it kā sadzīviskās lietās. Tad trenējies dievbijībā, Pāvils saka Timotejam. Nu, tur noteikti ietilpst arī tās. Tātad tālākais, tad mums bija runa par kristocentrismu, ka visa vārda pamatā un viss saknē ir Kristus, lai par kādu rakstu vietu arī mēs nerunātu, visur ir Kristus. Tagad pievērsīsimies otram principam. Tas ir tikai raksti, jeb sola scriptura. Kad svētie raksti ir
vienīgā norma, latīniska norma, normans, kā kādi gudri skolotāji to ir tā izteikuši, vienīgā norma un mērauklu, pēc kuras jātiek izvērtētām visām mācībām un visiem mācītājiem. Tātad mācību mācītāji. Jā, mums šeit nav neviena izņēmuma, un cik tas būtu veselīgi un brīnišķīgi, ka draudze būtu vienmēr tik laba, tik sakņot svētajos rakstos, un arī ka pats mācītājs māc, un draudze vienmēr tur rakstus augstāk par visu, un visu vērtē pēc rakstiem un pārbaudi pēc rakstiem. Jā. Brāli, es tā domāju, 500 jeb 5 gadsimts atpakaļ. Nu labi, tur vēl tā. Bet šodien visa šī mācību daudzveidība un līdz ar to arī visu mācītāju daudzveidība, kas šīs mācības māca un kas ir pārliecināti tajā visā. Oi, es nezinu. Kā tur ir jāatgriežās atpakaļ pie rakstiem, un tu zini, kad ir visgrūtāk jau ir pārliecināt par to, ko tu esi rakstos, atvainojos, ka es tā teikšu, sakombinējis. Jā, kompilējis. Jā, tu esi, aha, pieņem vēl gudros klāt, vēl gudros klāt, un man ir gatavs. Un es eju ar milzīgu pārliecību, un nu tagad būs. Jā. Tas ir ļoti, es pat nezinu, vai tas ir iespējams atgriezties atpakaļ pie tā pirmatnējā. Nepieciešama īsta reformācija atkal, jā, reformācija atkal jābūt reformētai, ja tā ņemam, nu, atkal, jeb atmodē jānotiek citiem vārdiem sakot. Man pašam bija tāds gadījums, kad studēju teoloģiju, es biju ķelnē draudzes loceklis draudzē, un es atnācu vienreiz bez bībeles, un man viens blakus sēdētājs teica, nu, kur ir tavi raksti? Vai ne? Tas ir tik normāli dažiem cilvēkiem, ka viņas ir viņiem automātiski, ka viņi vienmēr atšķir to vietu, par ko tiek sludināts, vienmēr pārbauda, paskatās, domā līdz aktīvi. Un tādā rutīnā var aiziet, kādreiz saka, tak, viņš jau runā, nu, es lai runā. Ne, viņš jau zina, ko runā. Jā, viņš zina, ko runā, un galā vai tas vispār ir svarīgi, jā, un tam līdzīgi. Tā ir ļoti tāla atkrišana. Tad te runa ir laikam par mīlestību un par to, cik cilvēks ir sakņojies šajā vārdā. Un es zinu, cilvēks, es pazinu arī agrāk no padomu laikiem, kas vispār no bībelītes nešķirās. Viņi liek viņu izem spilvēnu, un tas ir pirmais, ko viņi dara no rīta, atšķir viņu un pasīt padusē, ka kaut kur iet, un kad runā ar kādu ir bībelītiem blakus, un tas Ja nevienmēr arī sanāk tur diskusija par to, tad tas ir tāds, nu, žests, kad viss, ko es daru, es cenšos pamatoties vārdā un arī pārbaudīt ar vārdu. Mm-hmm. Cik tas būtu mīļi un skaisti, jo pēc kāda dievkalpojuma kāds pienāk mācītājiem klāt, napras. Nu, brāli, nu, kā tu šo vietu tur skaidroji, jā? Vai tu nevar vēl vienreiz paskaidrot, kā viņi ir balstīti, jā? Kā tu to labāk vēl var paskaidrot, vai tu pietiekoši to paskaidroji, vai tas arguments ir spēcīgs, un tā tālāk būtu ļoti jauki. Kad... Jā, nu labi, tas ir brīnišķīgi, ja tā pajautā un palīdz man saprast, bet nu, tad, ja tu dzirdi pilnīgi pretēju skaidrojumu rakstiem jeb, kā jau es sacīju, sakombinēt tos svētos rakstus un pasludin kā svētos rakstus, nevis sakombinēt, bet pasludin kā svētos rakstus sakombinētu mācību. Un tad, ja tu eji klāt pie tā paša mācītāja un viņam saki, tad viņš tev paklausies, tu vispār neko nesaproti. Nu, tāda var būt reakcija. Tāda ir reakcija, bet un tā ir parasta reakcija. Mums jābūt ir tik tomēr spēcīgiem un vārdu mīlošiem, lai mēs varētu pārvarēt arī šādas pašgudros. Mm-hmm. Un tomēr
parādīt viņam uz varbūt citām rakstvietām, paprasīt, pārprasīt, ja, kāpēc ne. Ja berojieši varēja klausīties apustuļu Pāvila sludinātajā un ikdienas pārbaudīt, kur tas un kā tas ir rakstīts, ar ko mēs esam sliktāki. Zini, kas man visvairāk satrauc šodien? Satrauc tas, ka ļoti daudz tiek runātas svētrunas, balstoties uz citu gudro izteikumiem. Tur lūk tāds mācītājs sacīja to, tur lūk tāds teologs sacīja to, tur lūk tas, tur lūk tas, izklausās ļoti gudri. Un beigās, kad tu sāc skatīties svētajos rakstos, ir pilnīgi pretēji, un tad tu esi pilnīgs tāds nejēga, nu tas tā vēl maigi sacīts, ja tu iebildīs pret šo te visu biezo slāni, kas tev tika dots virsū. Lomā uzreiz. Tu totāli esi muļķa lomā. Tas ir tāds paradoksāls process, kad šīs tradīcijas veido ne tikai klasiskās, nu, vēsturiski klasiskās konfesijas, kurām ir skaidrs, ka viņas un viņas pašas arī neslēp, ka viņām ir tradīcija ar liela loma, bet tās kustības, kuras noliedz, kuras iestājās it kā pret un kuras it kā stāv uz solskīm. Tradicionāli un ārkārtīgi ir dusmīgi un iestājās naidīgi viņi pret. Viņi paši veido tieši tādu pašu tradīciju. Un tikai no saviem avotiem un kompilē šos savus svētos, kādreiz pēdiņās svētos. Bet ļoti autoritatīvs cilvēkus, kas ir atstājās tājuši kaut kādas lielas pēdas. Un jā, un tas tiek uzskatīt, es to saucu jaunā ortodoksija. Veidojās, ka vecā tiek noliekt, tur nu fui, jā, tāds svētais fui. Jo, redz, tu vecajā netiec iekšā. Un tad tu mēģini veidot jaunu, kur varbūt ir... Zini, kā, es tā teikšu, brīžiem tas izskatās tā kā tās piramīdas ekonomiskās, kas tiek būvētas. Sāc tu jaunu kaut kādu ideju paķer, un ja tu esi piramīdas augšgalā, garantēs tu esi bagāts, veiksmīgs, viss zeļ un plaukst. Tie pārējie, no viņi skrien līdzi un arī cer tavai mācībai. Zini, es brīžiem redzu visas šīs te, nu, jā, pat, kas sevis nosauc par kristīgām baznīcām un vēl, es nedomāju šīs tradicionālās, bet arī brīžiem arī tradicionālās. Jā, nu, viņas viss ir, zini, tā kā tādas piramīdiņas, kas ir sabūvētas, sataisītas, tur es vairāk nevaru tikt, tad es tagad būšu kā mācītājs uztaisīšu jaunu. Savu. Un pieliek klāt vēl apustuliskais. Jā. Un tad jau ir apustulis. Vai, jau, cik cilvēks ir spējīgs šādā lietā. Izdoma liela. Celt savu valstību. Nu, šeit ir šie tiešām svētie principi, kas tad ir svēts un kas stāv tiešām šīs piramīdas pašā spicē. Jā, un tas mums ir jāatcerās. Tie ir autoritatīvies kā svētie raksti kā vienīgais kristīgās doktrīnas avots. Un nekas cits. Un nekas cits. Jā? Lai nav arī tās svētās govis vai kādas citas falšās autoritātes. Nedaudz atpakaļ būtu. Šis formulējums man ļoti patīk. Nedz tradīcija. Nedz baznīcas autoritāte nav pārākas par rakstu autoritāti, bet tās abas ir pakļautas rakstu spriedumam. Jā. Tradīcijas un baznīcas autoritāte. Un šeit es pat gribētu teikt, labi, šeit tas ir diezgan tāds ortodoks. Un šodienas skatījumā arī ne ļoti izcilu mācītāju autoritāti. Tā nav pārāka par brāli, ar vienu vairāk es redzu izcilu mācītāju. Autoritāte tiek celta pāri par rakstu autoritāti. Man te jāsaka, ir atvainojies.
Un šeit viens no tiem iemesliem, mēs paskaidrosim iemeslus, kāpēc tas tā ir. Es domāju, atlikušā laikā mums jāpaspēja vēl noskaidrot, ka svētie raksti ir īpaši Dievu iedvesti. Tas ir rakstīts 2. Timotei 3.16. Visi šie raksti ir Dievu iedvesti. Par šo vietu varētu daudz runāt. Te ir interpretācijas problēmas, kuras mēs redzam vecajā latviešu valodas tulkojumā. Un jaunajā arī starp citu. Jā. Šo rakstu vietu ir daudz vēlējušies notušēt un padarīt viņu tādu kā maz ievērot, maz izcelt. Kaut gan viņā ir ļoti būtisks saturs ielikts. Visi raksti ir Dieva iedvesti. Nevis pat visi šie raksti, bet visi raksti. Pāzagra, fēteo, pneustos. Ir tikai trīs vārdi. Visi raksti. Zin, kā mūsdienās šo te māca. Visi Dieva iedvestie raksti ir noderīga mācība. Un tad šeit sākās, kurš tad ir iedvests un kurš nav iedvests. Un tad var tās skatīt, tas jau ir tuvāk leģendai. Nu, tā ir ielikta tā grāmata iekšā kā leģenda. Jā. Šeit, protams, ķecerības nekādas vēl nav, bet tā interpretācija ir tāda neskaidra pietiekoši. Un šī rakstu vieta, ja viņa tulko burtiski, tā kā viņa ir oriģināla rakstīta, ļoti spēcīga savā izteiksmē, kad grafē tas ir terminus technicus, speciālais termins, svētajiem rakstiem, kanoniskajiem, un visi viņi ir kas? Dieva iedvesti. Tie ir Dieva iedvesti, ja? Citi nav, bet šie ir. Un no tā daudz, kas izriet mūsu dzīvē. Ļoti, ļoti daudz, kas svarīgs, jo ar Dieva iedvestiem rakstiem mēs savādāk apiesimies un mēs viņus savādāk godāsim. Un viņi mums dzīvē daudz ko nozīmē. Viņi ir arī nemaldīgi, ja? Otrais princips ir šeit jāpiemin, ka Bībeles savos oriģinālos rakstos ir tāpēc pilnīgi paļāvīgi. Ja, ja mēs varam pilnīgi paļauties uz šiem paļauties, jā, ka tur nav maldu, ka tur nav kaut kādu kropļojumu, tas stāv pamatā. Ja mums nebūs šādas atziņas, tad mēs būsim atvērti visādām kritikām, kas ir pasaulē izplatītas, arī teoloģijā izplatītas, kad tur ir Bībele tikai dažās vietās varbūt ir inspirēta, bet citās atkal mēs nevaram viņu nopietni ņemt, tur ir kļūdas, tad mums šeit ir jāsaka pa visām reizēm, vienreiz nē, viņi ir nemaldīgi. Te ir daudz pierādījumu tam, mums tagad nav laika viņus visus izskatīt. Bet vēl viena ļoti būtiska lieta ir, ka svētie raksti ir skaidri, klaritas skripturāja. Skaidri viņi ir. Edz, mums nu pat iznāca saruna par to, kad ir vēl kādas autoritātes klāt un kad ir vajadzīgas šīs autoritātes kā nepieciešams burtiski. Tad, ja mēs paskatāmies vērīgāk un atzīstam svēto rakstu skaidrības mācību, tad mums nevajag papildu autoritātes, jo paši raksti mums garantē, ka viņi ir pietiekoši skaidri visos savos pamatos, lai dot mums atbildes uz visām mūsu vajadzībām, uz visām problēmām. Un pats galvenais, tikai skaidri raksti var pretendēt uz to, lai viņus pilda. Ja Bībele ir tik neskaida grāmata, ka tur neviens neko nevar īsti saprast, un tur kas tur tikai zinātnieks sapratīs, vai tikai kāds augstāks stāvošs hierarhiski sapratīs, tad kā mēs viņu pildīsim? Svētie raksti pilni ar pavēlēm. Lai šie vārdi, ko es tev šodien pavēlu, vai ne, lai viņi paliek tavā sirdī, tu māci viņus, tu pats viņus pildi, māci citiem. Un viņi ir domāti, lai pildītu. Tātad 5. Mozes 29:29. Jā, ir noslēpumainas lietas, bet tās pieder tam kungam. Bet tas, ko viņš ir atklājis, tās pieder mums un mūsu bērniem. Mūžīgi. Tāpēc viņas ir atklātas, lai viņas būtu pietiekoši skaidrs, lai es ar viņām varētu darboties dzīvē. Protams, ka ir grūti saprotams vietas, Pēters saka 2. Vēstulē par Pāvila mācību. Ja? Un tomēr,
pamatos. Bībele vientiesīgos dara gudrus. Psalms 19:8. Tad, ja viņi būtu tikai gudrīšiem vai kādiem īpašiem cilvēkiem rakstīt, nē, viņi rakstīja tieši visiem, visu līmeņu cilvēkiem. Un arī, kad Jēzus citē vecās derības tekstus, viņš it kā rēķinās ar to, ka viņi ir pilnīgi skaidri un viennozīmīgi. Viņš atsaucas uz vecās derības tekstiem, viņš saka, vai jūs neesat lasījuši, vai jūs nezināt, vai jūs to nezināt, tātad uz faktiem. Viņš grib, lai mēs šos faktus zinām. Nu, un līdz ar to svētie raksts skaidro pašu sevi. Ne, un mazāk skaidrās rakstu vietas mēs saprotam uz labāku, uz skaidrāko rakstu fonu. Jā, un tad varbūt vēl viens beigās jāpasaka ticības analoģijas princips, ka viss svēto kanonisko tekstu kopums izsaka vienotu vēsti. Un katrs atsevišķais teksts kādu no šīs vēsts aspektiem, ja? To tā sauc. Tas saskaņojas ar to, ko mēs sākumā runājām. Ja? Un tas ir ļoti labi, un tā ir priecīga vēsts priekš mums, ka te nav Pāvila teoloģijas, te nav Jāņa teoloģijas, kas runā pretim. Tā brīžiem liekas, kad Pāvils un Jēkabs tā kā pretrunā viens ar otru dažos izteicienos, bet tas tā virspusē raugoties. Bet ka visi raksti ir vienota vēsts, un ir tikai aspekti dažādi. Lūk, un tas ir ļoti labi. Vienreiz par visām reizēm nodota ticība mums ir caur rakstiem. Jūdas 1:3. Tā nav tāda lieta, ka kaut kāds gabaliņš mums ir iedots, un pēc tam viņš tiek papildināts kopā ar dažādām autoritātēm, tradīcijām, un tagad, var teikt, ir viens liels kopums izveidojis. Nē, tas kopums jau ir no sākuma. Tā pilnība jau ir no sākuma. Tas ir rakstīts Jūdas 1:3. Un vienreiz par visām reizēm nodots. Nu, lūk. Jā, tas laikam ir tas centrālais, jā, ka es domāju par šodienas situāciju, mēs mēģinām tik daudz ko atrast vienojošo. Mēs mēģinām tik ļoti daudz pūles likt, lai mēs būtu vienoti. Lai mēs būtu kopā, jo saprotam, ka nu, sašķelti spēki nu, nespēja uzvarēt. Mēs meklējam, bet mēs meklējam, varbūt, mēs pat gribētu teikt, nepareizā virzienā. Mēs neliekam centrā, faktiski neliekam centrā rakstus. Un es domāju tā, ja tā apsēstos, un tāpat laikā, paskaties, jaunie raksti. Vau! Wow! Visi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 viss galvenākie ir parakstījuši. Tātad visi 9, vienalga, vai viņi ir bīskapi, vai viņi ir komandieris, pat pestīšanas armijas ģenerālais komandieris parakstīs. Visi ir parakstījušies. Tātad savā veidā nevarētu teikt, ka nav vienojušies par to, ka šie raksti ir viennozīmīgi mūsu centrālais. Ir dokuments, jā. Bet te jau ir tāpat, kā mēs redzījām sākumā ar pašu Bībeli. Kas ir tas teorētiskais un kas ir tas praktiskais? Teorētiski sirdī jau man, jā, es citēju. A praktiski es esmu sakrāmējis tur virsū nezinu ko. Jā, tas tā var notikt, tāpēc ir vajadzīgi atkal atgriešanās pie pirmā otiem. Mēs turpināsim nākošajā raidījumā un tieši runāsim, kā veidojas bibliskā doktrīna, jeb mācība, arī uzsāksim, es domāju, mēs. Jā, uzsāksim to, un tas būs brīnišķīgs laiks. Paldies, Jūra, tev. Lai Dievs bagātīgi svētī, cienījamie radioklausītāji. Šajā raidījumā varbūt atkal skanēja kaut kas skarbi, bet nu,
katru raidījumu, es pat gribētu teikt, atveriet rakstus un pārbaudiet, tad, ko gan mēs šeit sakam, gan kādi citi, ko saka. Un tas ir jādara. Un tikai salīdzinot ar rakstiem. Mm-hmm. Un ja nav rakstos tā rakstīts, tad droši rakstiet mums savus rakstus. Un mēs salīdzināsim jūsu rakstus ar rakstiem, ko, un ar to, ko esam teikuši. Jo patiešām mums vienīgais centrs ir Kristus un līdz ar to svētie raksts. Cik tas ir brīnišķīgi. Lai Dievs bagātīgi jūs svētī, paldies jūs tevi, lai tevi Dievs svētī. Paldies. Tiksimies pēc nedēļas, ja tas kungs mums to atļaus visu labu.